Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji no Vašingtonas! Samita pirmā diena ir noslēgusies, un tā ir bijusi ļoti intensīva. Mēs šobrīd atrodamies mediju centrā, te ir ļoti daudz mediju, ļoti daudz žurnālistu. Te ir arī vairāk nekā 30 valstu līderi šajā kongresu centrā, gan no esošajām NATO dalībvalstīm, gan no tām, kas vēl tikai vēlas sadarboties vai iestāties NATO. Un lūk, ko pirmās dienas noslēgumā teica NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Today we decided to adapt NATO's command structure. Šodien mēs nolēmām pielāgot NATO komandu struktūru, uzlabot mūsu integrētās gaisa un pretraķeša aizsardzības sistēmas un iet tālāk, lai aizsardzības plāns saskņot ar nepieciešamajām spējām. Tas ir pateicoties pieaugušajiem ieguldījumiem aizsardzībā visā aliansē. Kad 2014. Gadā NATO samitā apņēmāmies ieguldīt 2% no IKP aizsardzībā, tikai 3 sabiedrotie sasniedz šo atzīmi. Šodien 23 sabiedrotie aizsardzībā ieguld vismaz 2% no IKP, kas ir rekordliels skaits. Tādējādi Eiropas sabiedrotā un Kanādas kopējie aizsardzības izdevumi pārsniedz 2% mērķi. Tātad mēs esam to izdarījuši. Samita pirmā diena iezīmēja arī jaunumus Latvijai, kas kopā ar 15 valstīm parakstīja saprašanās vienošanos par dronu koalīciju, ko Latvija vada. Pirms dažiem mēnešiem tika parakstīta nodomu vēstule, un dalībvalstis ir apsolījušas teju 600 tūkstošus eiro. Protams, kad droni spēlē arī vienu lielāku lomu, un šīs tehnoloģijas, ko mēs esam uzņēmušies līdzvadīt kopā ar Lielbritāniju, protams, kad spēlēs nozīmīgu lomu arēs gan Ukrainas cīņā par neatkarību un brīvību, gan arī, protams, mūsu pašu spējās. No 1 miljonu cik jau ir piegādāts? Nu, šobrīd mēs runājam par skaitli, kas ir mērāms tūkstošos, bet, ja tā var teikt, koalīcija arī ar piegādējumu uzņēm apgrieziens, bet to, ko es vienmēr arī atkārtoju, tas nav tikai par kvantitāti, tas ir par kvalitāti. Mēs esam piegādājuši ļoti daudz augstvērtīgas kvalitātes drons, kas nav FPV droni. Mēs esam piegādājuši elektroniskās karadarbības sistēmas pret droniem, tā kā drona koalīcijā tas nav tikai par skaitli, kas ir svarīgi, nenoliedzam, bet tas ir arī par citām, teiksim tā, šīm te šķautnēm un citām spējām, kas vēl papildus arī drona koalīcijas ietvaros. Ceturtdiena ir samita otrā diena, un te uzmanības centrā būs NATO partneri, tīpaši Ukraina. Ukraina gan nesaņems ielūgumu dalībai NATO, bet, kā vakar teica NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, Ukraina virzās tuvāk un tuvāk. Un Ukrainas kontekstā būs arī vairāki lieli paziņojumi šodien, gan par to, ka NATO pārņems daļu no ASV darītā Ramšteins formātā, koordinējot militāro palīdzību Ukrainai, gan par finansiālās palīdzības sniegšanu un arī par NATO īpašā pārstāvja atrašanos Kīvā. Tā kā arī šodien te būs ļoti intensīva.